Jau pavisam drīz Daugavpilī māju īpašniekiem pie Lielā Stropa ezera būs jāšķiras no lapenes, uzbērumiem un moliem, kas atzīti par nelikumīgu būvniecību. Pašvaldība plāno būvju īpašniekiem noteikt pienākumu atjaunot iepriekšējo krasta līniju. Un plašāk Sintīja Lukjānska no LRT+. Pavasarī atklājās, ka Daugavpilī Lielā Stropa ezera krasta zemju īpašnieki pie savām mājām cēluši molus, ierīkojuši lapeni, kas nav atļauts. Valsts vides dienests un dabas aizsardzības pārvalde secināja, ka tādējādi nodarīts būtisks kaitējums dabai. Krasta līnija ir palielinājusies un tāda palielināta krasta līnija veido lielāku ezera saskarsmi ar sauszemi un līdz ar to arī ar visām tām ietekmēm, kas notiek krastā. Un tas arī negatīvi ietekmē biotopa kvalitāti. Tagad pēc valsts vides dienesta ziņojuma apsekošanu veikus arī būvvaldes speciālisti, secinot, ka pie ezera notikusi neatļauta būvniecība sešos īpašumos. Līdz jūnija sākumam īpašniekiem bija jāsniedz paskaidrojumi, taču to izdarīja tikai viens no viņiem. Viņi šajos paskaidrojumos tā kā neatzīst, ka tie ir patuļīgi veikti darbi, bet norāda, ka šie darbi ir veikti saskaņā ar vides dienesta izdotajiem tehniskajiem noteikumiem. Bet mēs visi saprotam un redzam, ka tie nav tikai krasta tīrīšanas pasākumi, tās ir reālas hidrobūves. Atbildīgā domas pārstāve norāda šāds gadījums viņu praksē esot pirmo reizi, tāpēc arī konkrētas izmaksas, kas būs jāapmaksā īpašniekiem, nosaukt šobrīd neesot iespējams. Tie gan arī pieļauts, ka krasta līniju atjauno pat pašvaldības līdzekļiem un pēcāk šo naudu piedzīst no zemes īpašniekiem. Otrs process ir saukšana pie administratīvās atbildības. Jā, tas ir pilnīgi tā kā atsevišķis un par šiem te patvaļīgi veiktajiem būvdarbiem. Tātad īpašnieki tiks saukti papildus vēl pie administratīvās atbildības ar kaut kādiem naudas sodiem. Aleksandrs ir viens no īpašniekiem, kurš veica būvniecību Lielā Stropa ezera krastā. Pēnu viņš samaksāja soda naudu un kopš tā laika vairāk neko nav darījis. Viņš savu vainu neatzīst, pieaicinot trīs neatkarīgos ekspertus, kuri sagatavošu no savu atzinumu. Aleksandrs arī uzskata, ka darījis labu darbu, sakopis vidi ap ezeru. Ja mēs kā īpašnieki te neturpināsim sakapt teritoriju, pēc 5 gadiem būs tāds stāvoklis, kur mēs bijām pirmajā vietā. Tikmēr pašvaldībā norāda, ka jau pavisam 3 jūlija vidū 6 īpašnieki pie ezera tiks saukti pie administratīvās atbildības par neatļautu būvniecību. Paredzot naudas sodus un viņiem tiks uzlikts pienākums atjaunot Lielā Stropa ezera krasta līniju. Tas nozīmēs, ka uzbūvētā lapene, moli, uzbērumi būs jānojauc, bet šo lēmumu īpašnieki vēl varēs apstrīdēt tiesā. Sintīja Lukjānska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.